Marka 8:33, bet viņš atgriezdamies un savus mācekļus uzlūkodams apsauca Pēteri, sacīdams: Atkāpies no manis, Sātan, jo tu nedomā pēc Dieva, bet pēc cilvēku prāta. Lūksim kopā. Paldies par krustu un par šo atbrīvojošo spēku, kas simbolizē to. Jā, tavs atbrīvojošais spēks nāk no krusta, kas ir aizskāris manu garu. Tu esi brīnišķīgs, mans Jēzu. Es neklausīšos aprunātājos, un es neņemšu vērā viņu vārdus. Es neņemšu vērā šos Goliātus manā dzīvē, kas izsakās slikti par manu sabiedrisko stāvokli, manu izskatu, manu izglītību un manu darbu, manu emocionālo stāvokli. Es uzvarēšu visus šos milžus. Es zinu, ka šie iebiedētāji un šie milži saceļas pret mani un mani izsmej ar vārdiem, kas iznīcina manu pašapziņu. Bet tas kungs tos visus ir paņēmis un iznīcinājis. Tu, kungs, parādi visiem manu taisnību, manu glābšanu, ka mana uzvara ir tevī, Jēzu Kristu. Tevī es esmu atbrīvota no visiem maniem ienaidniekiem un meliem, kas grib vērsties pret mani. Es esmu atbrīvota no visiem, kas grib mani iebiedēt. Es tos noraidu. Es noraidu katru ikvienu vārdu, kas ir teikts no manas ģimenes, kas mani ir pazemojis, visus lāsta vārdus, ko es esmu dzirdējusi, kas izteikti manā bērnībā pret mani. Arī manos jaunības gados, visus tos vārdus, kas ir izteikti pret mani un ir atstājuši sekas uz manu dzīvi, kas mani ieveda bailēs un nestabilitātē un šaubās un kas man radīja mazvērtības kompleksu. Es esmu atbrīvota no tā. Es to pasludinu šodien, ka mani tas neskar, jo Jēzus to visu ir paņēmis un mani darījis brīvu. Aleluja! Es esmu atbrīvota no cilvēku vārdiem un cilvēcīgās domāšanas. Manī ir Jēzus Kristus prāts. Āmen!